iepazīstināšu vēlreiz ar mūsu šodienas maniem šodienas sarunbiedriem. Tātad režisors Valters Sīlis, vēsturnieks Ulis Neiborgs, Latvijas okupācijas muzeja izstrādnieks, un vēsturnieks Valdis Kuzmins, Latvijas kara muzeja izstrādnieks. Kā jau Maija pieteica, mūsu šodienas temats ir latvieši totalitāro okupētāju valstu bruņotajos spēkos otrā pasaules kara laikā. Un vispirms es gribētu lūgt droši vien Valdi, Ulis var arī papildināt, varbūt dot īsu ieskatu, vēsturisku ieskatu, par ko mēs šajā sakarā runājam. Kas tad ir tās militārās vienības vienā un otrā armijā, tātad nacistiskās Vācijas armijā, bruņotajos spēkos un sarkanajā armijā, kuras mēs varam saukt par latviešu daļām. Vai arī daļas, kurās bija ļoti daudz, salīdzinot daudz latviešu. Pirmkārt, tas ir jau noteikums īsts, ko es noteikti varētu uzsvērt, ir diezgan neveikli savā ziņā lietot vārdu latviešu, jo īstenībā šajās vienībās jārunā par Latvijas pilsoņiem, kuri tika mobilizēti gan nacistiskās Vācijas, gan Padomju Savienības bruņotajos spēkos. Un tās bija visas nacionalitātes, varētu teikt, izņemot vāciešus, kuri, kā repatriējās uz Vāciju, tika mobilizēti jau kā jaunie Vācijas pilsoņi un izņemot ebrejus, kurus iznīcināja holokausta laikā. Lietuvieši, krievi, poļi, igauņi, ja mēs ejam caur sarakstiem vārdiem, uzvārdiem, mēs redzam, ka viņi visas tiek mobilizēti abās pusēs. Latvieši, tas lai vienkārši būtu vienkāršāk, lai nebūtu nu, garais nelikumīgi mobilizētie Latvijas pilsoņi, kas lai būtu paši vienkāršies. Savukārt, mēs runājam, ka tie, kas bija Padomju Savienības bruņotajos spēkos, ir vēl sarežģītāk, jo parasti mēs runājam par Latvijas pilsoņiem, kurus arī mobilizēja otrā pasaules kara sākumā, mēs arī runājam par tiem latviešiem, kas īstenībā bija Padomju Savienības pilsoņi, nonākuši Padomju Savienības teritorijā, vai viņi vecāki ir pārcēlušies uz turien 20. Gadsimta sākumā, 19. Gadsimta beigās vai kaut kādā citā veidā izceļojuši. Daļa no viņiem runāja latviski, praktiski vēlāk, kad arī runāja latviski, bet viņi bija vēsties pilsoņi, un viņus saukt par nelikumīgi mobilizētiem nevarētu. Nu, viņus mobilizēja likumīgi, viņi bija Padomju Savienības pilsoņi. Un tā kā viņi bija latvieši, viņi cīnījās latviešu vienībās, un mēs viņus it kā šādā veidā uzrunājam. Un kas ir interesanti, Padomju Savienībā tas patiešām ir nacionāla valdības. Padomju Savienības pilsoņi, kas pēc savas tautības bija latvieši, un atzina sev par latviešiem, viņus sūtīja pie iespējas, pie pašu uzstāja uz šīm te latviešu vienībām. Es jau reiz tas sāku, ka šī diskusija tāda nevienkārši, viņi ļoti daudz vēstīt atrāvis pa labu, kreis, cīnēties par terminiem un mums nepiksim uz diskusiju. Bet, nu, ja tā kopumā mēs runājam par tiem lielajiem bruņotajiem spēkiem, tātad mēs runājam par brīdi, kad Latvija faktiski tiek ierobežota otrajā pasaules karā, kā mēs tam saprotam 1940. Gada vasara, kad Latvija okupē, pēc tam anektēja Padomju Savienība, un tātad jau šajā brīdī sākas Latvijas pilsoņu mobilizācijas sarkanās, reāls sastāvā pēc 24. Teritoriālā korpusa izveidošanas. Pēc nacistiskās Vācijas uzbrukuma Padomju Savienībai, tad viena okupācijas vārda nomaina otru, jau uzreiz sākas Latvijas pilsoņu iesaistīšana dažādos nacistiskās Vācijas bruņotajos formējumos, un šie nosaukumi ir daudz un dažādi. Tas ir sākotnēji piedrīgam palīga policijas dažādas vienības, drošības policijas, palīga policijas vienības, Vēmahta dažādas vienības, kā flote, darba dienests. Pēc tam jau sākot no 1943. Gada sākuma, kad tiek izveidots Latviešu leģions, ieročis es sastāvā, mēs runājam Latviešu leģionu. Un līdz pat kara beigām, līdz otrā pasaules kara beigām, tie Latvijas pilsoņi, kas atrodās no Vācijas bruņotajos spēku sastāvā. Šodien vienkārši viņas labā, viņas parasti dēvē par Latviešu leģionu. Lai gan tas, ko saprat ar nosaukumu Latviešu leģions un Latviešu leģionā kara laikā stipri atšķirās no tā, kā mēs to šodien saprotam. Kara laikā
10-15 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji, tas ir Vācija bruņoto spēku pusē, sastāvā dažādās vienībās, pat 52 tūkstoši būtu tās iedzīvotājas. Es karaspēkā, ja mums varētu saukt par leģionāriem, ja mēs gribam tā precīzi definēt. Un pretējo pusi, kur arī tie cipari diezgan aptuveni, ja mums veicam kaut kādā 80 līdz 100 arī tūkstoši cilvēku, kas iekļauj tātad arī Krievijas latviešus, kas iekļauj dažādu tautību Latvijas iedzīvotāju, ja, un tā pirmā pusē tie, kas kā valsts teica, kas ir kara sākumā, vairāk vai mazāk šajos formējumos nokļuvuši vai iestājuši brīvprātīgi, un tā otrā pusē ir vairāk 57 tūkstoši, kas ir tā piespiedu mobilizācija no 46. Gada vasaras, tie 45. Gada vasara, ja, un tā tas mums sumējums kopā. Ja, un vēl droši vien svarīgi ir arī saprast, un arī tur atkal tā sarežģītība ir mazāk ir padomju pusē, vairāk ir vācu pusē, ir politika, kā ir valsts nosaucība, ir policijas vienības, ir militāras vienības, un tas personāls ir mainās, vai cilvēki sākumā ir policijas bataljonos, daļa no viņiem karo frontē vai karo partizāniem, bet daļa, teiksim, beidz ar citu raksturu uzdevumus, ja vēlāk viņi ir atkal leģionā vai citās vienībās, kur viņi mainās tikai frontē. Ja. Otrā pusē varbūt, ja, no, tas ir kaut kā atsevišķi temats, ja ir cilvēki, kas ir padomu gars aktīvis 41. Gadā, arī piedalās dažādi arī represīvās darbībās, un pēc tam cīnās 21. Un 43. Gadā Latviešu strādnieku divīzijā. Ja, tika, svarīgi, es domāju, arī izprast to vienlietu motivāciju, teiksim, vai situāciju kā tādu, bet es domāju, ļoti svarīgi ir vērtējumā, jums tik tā nāks. Es domāju, svarīgi, man prāt, izprast, ko tad konkrētais individīvs ir nodarbojies ar kara laikā, vai viņš ir karos kā karavīrs, kas tur šeit ir viens, tas atsumās, viņš darīs kaut ko citu. Jā. Un atkal tā mums vēstas sarežģītība, un mums pietiekami daudz personāžu virsniem, kas, teiksim, īpaši ieskaitot, jā, kuras varbūt tās funkcijas būs abas divas, jā, un būs veikuši, jo tiems kā to izmēt, par ko to iesakot. Jā, respektīvi, tas, kas ir kuda jāuzsver, ka vispārinājumi, runājot par motivāciju, runājot par attieksmi, teiksim, par to, ko mēs varētu saukt par pilsonisko pozīciju, vispārinājumu šajā gadījumā ir ļoti bīstam. Un, ja mēs gribam runāt korekti, tad faktiski tādus nevajadzētu izdarīt. Jo patiešām cilvēku likteņi situācijas kā vienā tā otrā pusē bija ļoti atšķirības. Tomēr, ja mēs gribētu raksturot šo situāciju, arī, nu, es vēlētos to raksturot arī mazliet tā diagnostiskā aspektā, situācijas attīstības aspektā. Kāds status no okupētāju varu viedokļa un kāda, teiksim, bija šī okupētāju varu attieksme pret šo potenciālu mobilizējumu cilvēku masu, kas bija Latvijas pilsoņi. Nu, es saprotu, padomusē, tie jautājumi bija daudz skaidrāki, un tas tā situācija īpaši nemainījās visā kara laikā, bet, ja mēs runājam par nacistu okupācijas varu, tad, teiksim, pieeja tam, ko latvieši varētu darīt vācu okupācijas spēkos, un kā, kāds ir viņu status. Tur tas stāvoklis mainījās, padomju pusi, tas ir ļoti, par sākumu ļoti precīzi. Jums tas skatīt ar padomju savienības pilsoņiem, uz kuriem attiecās visi padomju savienībā pieņemtie likumi, kā notiek jauniešu iesaukšanā karadienestā, gan miera laikā, gan arī pēc tam karadienestā. Viņas vienkārši mobilizēja kopējā kārtībā. Viņas mobilizēja.
arī, teiksim, pozitīvā virzienā stāsts par latviešu sarkanajiem strēlniekiem un strēlnieku tradīcijas turpinājumu un tā tālāk. Jā, šis stāsts noteikti saglabājās, jo te mums jāatcerās, dziļāk un detaļās niansēs, ka šī 201. Latviešu strēlnieku divīzija sākotnēji pavēlējumi bija paredzēta kā Latvijas strēlnieku divīzija. Un tikai pašu gan virsnieku, gan arī karēju uzstājību atsaucoties uz šo pasaules sarkano latviešu strēlnieku vēsturi, pirmā pasaules kara beigās un Krievijas pilsoņu kara laikā mainīja nosaukumu. Ja mēs runājam par avīzi, piemēram, vismanskara oficiāla avīze, tad arī avīze nosaukums mainīja Latvijas strēlnieks, pēc tam bija latviešu strēlnieks, pēc tam bija Latvijas strēlnieks, beigās tam bija latviešu strēlnieks. Tādā veidā bija šis pa vienu mainu notika tajā brīdī, ka latviešu bija tik maz, latviešu iemies varēja saukt tikai ļoti nosacīti. Tā nacionālais sastāvs bija, ja nemaldos vienā brīdī, bet mazāk tikā 30% bija latviešu pēc tam. Un kāds padam savienībā sāk atrūpļies latviešu? Jā, un sāk, šie latviešu sāk beigties. Un tā attieksme savā ziņā pret šo divīziju, 201. Latviešu strēlnieku divīziju sākotnēja, var teikt, bija pozitīvi, viens no pozitīvākajiem iemesliem, ka piemēram viņiem bija savs pirmais latviešu atsevišķi karējus tiek mobilizēts, viņš tiek apmācīts, viņš jau zina, ka viņš nokļūs latviešu vienībā, kur ir pilnīgi neraksturīgs cīnāms varbūtās armijas vienībā, kur vajadzēja to sūtīt, ja piemēram viņš tiek ievainots un nokļūs hospitālis, un hospitāļi visiem sarkanās armijas karavīriem ir nekāda garantija, ka viņš nokļūs atpakaļ, kur viņš ir karot. Latviešu strēlniekiem atšķirībā no tā bija privilēģija, to uzskatīt un privilēģija, ka viņš var atgriezties atpakaļ savā vienībā. Tas veidoja gan šo apmācības līmeni, gan uzticamības līmeni starp virsniekiem un karējiem un savā ziņā var teikt mazināja tādas lietas zaudējumus, neatzīgas zaudējumus, kas veidojas tiek tehniski un tā, ka virsnieki nepazīst savus karējus. Savā ziņā to var uzskatīt par tādu kā pozitīvu attieksmi un vēsturisku tradīciju, ka mēs pat latviešiem attieksimies labāk. Cīņā frontēm un tā tālāk nejauti atbalstot kaut kādas latviešu nacionālās intereses, bet tīri nosekmējot savus kara mērķus, ja uzvaru karā un nenovēršamās sakāves attālināšanu, kā mēs varētu savu karotību. Bet tā specifika, zināms, kur jau ir tāds, jā, ka vienam kara sākumā tā pozīcija bija tāda, ka kaut kā bija latviešu virsnieku dažādas iniciatīvas, ja bija uzstāv cenu pērkumu, iniciatīvu, ka var izveidot latviešu kartu brīvprātīgi, pieteicies 100 000 latviešu, tad cīnīsies kopā ar vāciešiem un nu, sakaus tā kā padomu karaspēku, ja viss tās iniciatīvas tika norādītas, ja vienkārši vācieši uzskatīja paši pietiekami stipri, ka viņiem nevajag nekādas pakļautās tautas, teiksim, nu, iesaistīt karā, un tā Hitlera direktīva bija, ka nu, nevienu maustrumu Eiropieti nav tur ieroši un tā tālāk, un tā galvenā doma bija tāda, ja, ka, teiksim, ar baltiešu, piemēram, ja viņi ļauk tāds baltiešu šmantājus formēnus izveidot, viņi Vācijas uzvaras gadījumā, viņi varētu izvirzīt kaut kāds politisks prasības, ja mēs tiekārāk jums esam kopā karojuši, ja, teiksim, dodēt mums arī, nezinu, neatkarību, ieroši un suverenitāti kaut ko tādu, kas arī daudz latviešu izsniegt, tā doma bija tāda. Šodien liekas, nu, tur karš beidzās Vācijas sakāde, tas bija bezjēdzīgi, tas viss bija muļķīgi, bet, nu, es gribētu domāt, ka, nu, 41. Gada rudenī, ziemā, ja, piemēram, paskatāmies, ka tad
sarakstu tā laika, ja teiksim, īpaši tie, kas atrodas Vācijā vai citur, teiksim, Vācijas sabiedrotu teritorijās, ja, viņi tā raksta, ja, ka, ja mēs tagad vispār neiesaistīsimies, neko nedarīsim, ja pēc tam, ka Vācija tikai 30 mēnešiem karu uzvarēs, ja, tad, nu, tad mēs varēsim no tā uzvarētā galva kaut kādas rupačas saņemt neko vairāk. Ja. Kas, protams, ir pilnīgi varbūt pretrunāt kaut kādiem valsts, valsts tiesiskiem, teiksim, principiem un tā tālāk, ja, tad, nu, tā mums tā bija. Ja. Un tikai tad, kad, teiksim, Vācu armijas, kā mēs viņam sakās frontē, ja, tad Staļingrads, citur, ja, 42, 43, gan ziema, ja, tad ir visam cita situācija kara otrajā pusē, kara beigās, 45. Gada 20. Februārī, Potsdamā, kad izveidotos esmu Baltijas Nacionālo komiteju, ja, tie ir propagandas nolūkus, ja, teiksim, tieši tiek uzsvērts, ka jūs tur latvieši cīnaties par savu dzimteni, ja, lai gan nu, reāli, kas par kara beigām, kad ir bija tur okupāta Austrum un Reichsministrijā, Rozenberga vadītajā bija dažādi, tur autonomijas projekti vai plāni izstrādāt, ja, teiksim, Hitlers, pēdējiem nopietni nekad nu, neapsēri kaut ko tādu varētu visam dzīvojušo suverenitāti baltiešu dot. Ja. Bet tad bija gluži otrādi, ja, tad bija interesēti, lai tiksim karo, un lai vajadzīgs tāpat tas etinā armijām bija vajadzīgs vienkārši karavīt. Ja mēs raksturojam iespēju cilvēkam, kurš tiek iesaistīts šādā veidā, otrajā pasaules karā, tātad nepārprotami, nelikumīgi, ja mēs runājam par nacistu okupēto Latviju, iesaukts okupācijas karaspēkā, vai arī, ja viņam parādās iespējas pieskāties brīvprātīgi, cik lielas jūsuprāt bija viņa iespējas novērtēt savu situāciju, saprast, kas ar viņu notiek no tā viedokļa, Latvijas pilsonis un šādā veidā faktiski nostājas ar Latvijas valstisku un nesavienojamā situācijā vai nonāk ar Latvijas valstisku un nesavienojamā situācijā. Man piemēram, es parasti lietoju tādu apzīmēm vai tēzi, ja tas, ko es saku, ka nu, mēs, protams, šodien gribētu, lai būtu tā, ka viss apzinās sev par Latvijas pilsoņiem, ka visi zina no galva, satversmi, ja, un rīkojās, tad mēs balstoties uz absolūti demokrātiskā vērtībā un pretojās visiem iekupcējiem, kā vien var un tā tālāk, bet mums jāsaprot. Nu, Latvijas 50. Gadā tika okupēta, ja, rezidents viņiem vērtības nepretoties, cilvēkiem stāstīja, ka vienā kraudības valsts karaspēks, ja, tad tika sludināts, ka būs, nezinu, kā mēs viņam ar to padomu politiku, vēlēšanā, kad ir sanāca saucamā tautas saime, ja tika izteikta prasība vai vēl pievienoties padomu savienībai, kas pirms tam tika rūpīgi tika slēpta, ja daudz saprindas sociāldemokrāti vai cik tiešām cerēja, ka būs pēc autoritārā režīma kaut kāds demokrātiskākas valsts vai kaut kāda vismaz formēja izveidas iespējas, ja, kad nu, tāds, mums varam saistīts padomu savienību, tomēr Latvijas nu, saglabās pastāvību un viss tas, ja, nebija skaidrs, nu, tiemžēl nebija tās valsts politikas, ja saviem pilsoņiem nebija, teiksim, signāli vai skaidri pateiks, piemēram, 17. Jūnijā vai kad, kad nu, nevis ienāk draudzīgs valsts karaspēks, ja, bet ienāk sveša okupācijas vara, ja jūs mūsu visu pilsoņu pienākums, teiksim, izturēties tā un tā. Nu, tāpēc katrs, es domāju, izturējās individuāli, kā to saprata, tas bija bieži vien atkarīgs gan no kaut kādas no, sociālās piedarības, pieredzes te pašā Latvijas 2013. Gadu, salīdzinošos teikt neīsajā valstis, ko pieredzē, ja. Un tad tur arī mēs varam saskatīt visādus, nu, varbūt kuriozes, ka daļā sabiedrības jauniešos ir tā valstis tā piedarība, un citos tas vēl visam nav, ja, un viņi apkārt uzstājās kaut jaunatnē, vai kaut pionīros vai kaut citur, ja. Bet tas, ko es gribēju teikt, ka pamatā es to raksturoju tā, ka ir tā saucamā viena mazā paļaunuma tas koncepts, ja. Cilvēki domā nevis tādās kategorijās, mēs esam Latvijas pilsoņi, mēs esam par Latvijas neatkarību, darām visu, nedarām neko, kas tam ir pret, jā. Bet pie kā man būs ar manai ģimenei, vai, nezinu, vai pilsētā, vai laukos, un kas būs mazākās ļaunums, vai labāk būs pie krieviem, vai mazāk slikti, vai mazāk slikti pie vāciešiem. Un tas arī
citās pozīcijās, es pat kaut kas cits, ja. Bet arī to var droši vien saprast, ja. Nu, Dievs nedod, ja kaut kas mūsdienās notiks tāds, tagad mūsdienās var notikt droši vien daudz komplicētākas lietas, ja. Un tam es arī droši vien paskatītos, kā tā valstiskuma tā izpratuma piederība, droši vien arī tas, nu, tas droši vien arī cilvēciskais faktors, ja, kā tas individs droši vien arī, nu, rūpējas par sevi, par savu ģimeni, ja, un brīžiem, kur tu pat ir tā pretruna, ja, un visi ir pietiekami uzņēmīgi, ne pietiekami drosmīgi, ja, varbūt iet, kā mēs zinām, to saucamo trešo ceļu, ja, pretoties abām okupācijas vārdām, ja, cīnīties par bezjēdzīgos apstākļos, iet bojā, ja, bet tas saglabāt šo Baltijas valsts cīnību. Šeit ir vēl, tu saki vēl vieko ūdenē, tad mēs paturpinām, ka vēl vieko, kā man šķiet svarīgu detaļu latviešiem, Latvijas iedzīvotāji, kas šeit dzīvo 39, 42, 43, 43. Gadā, tā ir faktiski ģimenes tradīcija. Lielākā daļa ir tēvs, piemēram, vajadzētas tēvs, bija mobilizēts Krievijas armijā, kur devās karot, par kaut ko, par neko, par Krievijas caru, par Krievijas impēriju. Tā jau ir, varētu teikt, vairākās paaudzēs pieņemama tradīcija, ka ja vīrietis dodas karu un mobilizē, tas nav par kaut kādu jēgu, ir lielu mērķi, ir kaut kāds lielas uzvaras vārdu. Krievijas Japānas karš, kas ir galva visiem citiem kariem, kuros Latvijas iedzīvotāji bija spiest piedalīties. Pirmais pasaules karš no brīvības cīņas, kurās piedalījās latviešu kariem, mēs skatāmies skaitīs, cita faktiski bija tie, kas karoja. Un salīdzinām, piemēram, tiem latviešiem, kas karoja pirmā pasaules kara sākumā, ne latviešu strēlēja vienībās. Tā ir ļoti liela atšķirība. Līdz ar to, tā savā zinā, ģimenes tradīcija ir, ka tēvs, piemēram, vai tāds tēvs, bija mobilizēts Krievijas armijā, kur devās karot, par ko par neko, par Krievijas caru, par Krievijas interēju. Tev, tas ir vienā, vienīgais viņa panākuma definīcija, tas, ka viņš ir biezies mājās Krievijas, kurā pusē viņš ir gadījies, ir bijis karot, šajā gadījumā ir nu, savā ziņā loši, viņš ir biezies mājās visi viņi sākai kā, faktiski, kā uzvarēt. Līdz ar to brīdī, kad atkal šī īsais Latvijas neatrīt brīdis ir beidzies, atkal pienāk brīdis, kad atnāk pavēste, un šim jaunajam vīrietim ir jāiet karā, un viņa tēvs mums ir Stalinu vietu, un otrā pusē, lai bija kā
nacisma ideoloģija. Tas arī ir interesants jautājums, un tur mums liekas par tiem vērtējumiem. Man tā teica atkal, ko nepiekrist viņai, ja, bet nu, man liekas tā, ka nav liels starpības starp karavīriem, vācu pusē, padomju pusē, kas ir iespēju kārtā mobilizēt. Ja, nu? Labas mobilizētas, liels starpības, nu, bet brīvprātīgi tas piesākts. Ja? Nu, es jums tikai gluži nu, vienādi nevērtāju, ja teiksim, brīvprātīgi, kas piesakās ar karam sākoties cīnās sarkanā armijā, kādos tur strādnieku vardas bataljonus vai plūkos Igaunijā, kuri daudz varbūt ir sadarbojušies ar padomju režīmu, kas principā nu, ir nu, Latvijas valsts iznīcinājas, represējas tās iedzīvotājas, iznīcinājas Latvijas armiju 41. Gadā. Viņi sadarbojas ar, nu, ar varētu teikt, savu vai Latvijas nu, ienaidnieku okupantu un tā tālāk. Tie brīvprātīgie, kas iestājās Latviešu policijas bataljonos vai citu, teiksim, pēc okupācijas varu mājiņas 41. Gadu pasākā. Es teiktu, ka viņi sadarbojās nevis ar pirmo okupantu, bet jau ar otro okupantu, un viņi sadarbojās ar savu ienaidnieku ienaidnieku. Un līdz ar to viņu, manuprāt, tās motivācijas vai tā vēsturiskā pieredze vai zināšanas tomēr ir nu, atšķirīgas, jo tas nav kā tā. Nu, Rietuma Eiropas gadījumā ir skaidrs, ka Hitlers mums tur okupēja, viņš ir tā, nu, mēs viņu pret viņu cīnāmies, un tad mēs atgūstam savu valstis, Latvijas gadījumā nu, es teiktu, ka to brīvprātīgo motivēju, protams, tur propagandas ar ietekmes tāds nu, personības motivācijas, mēs zinām, kurš to pašu Volkovu aizbraucis otrā brigādē, karotas, nezinu, tur visādas, visko var saukt, nelaimīgas mīlestības, piedzīvojumi, neklētājumus, kas ir pilnīgi atriebīgi, jā, teiksim, par izsūtītiem cilvēkiem, represētiem, ja. Bet es tomēr teiktu, nu, ka nu, šie cilvēki tomēr sadarbojas, sadarbība vai kolaborācija, kā tad bija pieteikta tēma, ja, kas arī varbūt diskutējums jautājums, vai tas ir īstais atzīmējums, ja, dubultie divi okupācija apstākļos. Ja. Un šie cilvēki sadarbojas tātad ar otru okupantu, ar ienaidnieku ienaidnieku, un viņi karo principā pret to, nu, pret to spēku, kas mūsu valstis ir likvidējis, un kas atkārtot sabiešanās rezultātā, savas atgriešanās ar klātnes rezultātā, ja draudz to darīt otrēt. Es tur redzu to starpību, jā, lai gan, nu, atkal, tur ir, jā, un, ja saka, ka es karoju vai Stalinu vai Hitleru, nu, tad man personiskā pieredze ir tāda, es varu runājis ar daudziem leģionāriem, daudziem sarkanarmiešiem, un, nu, arī mēs varam atrast arhīvā vai citur, jā, nu, mums ir 21. Latviešu pelnieku divīzijas, tur frontas avīzes, jā, tur, nu, ko paši karavīzes, jā, tas kaujas lapiņas, jā, nu, tur ir uz Stalinu, tā tālāk, tāds par Hitleru ir tāds īpašs. Nē, es redzēju, lai gan ir, piemēram, kaut skarbīgi vēstules, kur ir gan atkal motivācija. Ir motivācija, ka cilvēks skaidri raksta, mums jāizstāv savu zemi, tā tālāk, kurš tad cits to darīs, ja mēs paši, jā. Un ir varbūt jākopāds ar tādas vēstules, kur parādās kaut kādu pārliecību, ka mēs tikai cīnāmies par bolševismu, jā. Bet, nu, tādu apu Hitlera tādu slavināšanu, vismaz man nav tādas vēstures savos īpaši nav nācies atrast, jā. Jā. Bet, nu, tas nav tik vienkārši. Beidzot, iesaistīt sākumā Valteru, runājot par cik tādu mēs esam varbūt to iespējamo situācijas diapazonu vairāk vai mazāk atvēruši. Valter, domājot, droši vien analizējot jau par mākslas līdzekļiem šo vēstures tematu, nu, kas jums šita teiksim, saistošākie momenti, ja jūs domājāt par jaunu cilvēku situāciju un motivāciju iesaistoties vai nonākot šajā kārā? Jā, būtībā jā, man tā resursa varbūt ir ierobežota zināšana, bet tas, kas ir bijis mans uzmanības centrā, ir bijuši divi darbi, viens ir senāks, šeit ir veterināri, kas ir saistās tieši ar leģionu daļu beigļiem zvildī un otrā daļa. Otrs pēdējā pusgada laikā interesējoši cilvēki par dezertību. Es taisu izrādīju mežēs Lietuvā, bet mēs izmantojam tieši latviešu dezertību stāstu Jāņu Pīnu, kurš noslēpās ar 94.
svaipās labi, lai, lai tikai viens neuzinātu, ka viņš ir dezertīvs. Un vienu lietu vedojušo legionāru bija, bija intervija vienam no šiem legionāriem, kas bija uz vietu, nopjūs vietē, kas tam nopjūs atpakaļ, izkūlēs, pēc tam dabūs dienēt sarkanē armijā, bija tā ļoti vienkāršā, bet pāris, zinām, pārliecīja iešanāt šajā armijā. Viņam bija, viņš bija ļoti daudz puika, viņam bija tiešām mazbēr, tā kā viņa augulētē dienestā, tas tam iesauca sarkanāt pēc kādā. Un visi viņa sajūta bija, es redzēju, kā mums lielais brālis skaistā uniformā gāja parādē. Viņš gāja tik skaistā uniformā. Un tad bija, nu jā, mēs taču zinājām, kas bija tajā gadā noticis. Mēs kaut ko taču zinājām par to laiku, kas bija noticis. Un tas bija viņa impulsa paša aizskrīt. Un viņš bija tikai proti nu, redzēt savu lielo brālu, kurš iet staltā skaistā tērpā. Un tā sajūta, tā protesta sajūta. Tas ir viens, varbūt, no nevaļākajiem šie cilvēki stāstīt. Daži cilvēki apzinājās, ka viņiem, kāpēc viņi braukt nāpus sūdus atgriežoties. Un kāpēc viņi nevar atgriezties. Tā daļa cilvēki šeit, nu šajā, šajā kopā cilvēku bija. Un, bet šis cilvēks bija daļai tāds toreiz labs ietvesmes objekts. Jā, un liela vairāk par šo jauniešu, kas bija šajā grupā, kad viņi lūdz nokļuši dodoties uz vietu, varbūt mums ir vairs nolikšos šīs uniformas. Un tie augstākā rāna cilvēki saka, ka nevilksim, jo mums vajag saglabāt mums pensijas vai ālēs. Un, un viss arī ir labi. Nu jā, un tad tā. Un šīs, šī te struktūra, kā viņi saglabājās, lielā vērā no jauniešiem, kuri ir nokļuvuši dažreiz pārliecis, dažreiz jāpļūtas piesti. Man šis viens cilvēks, kad viņa to stāstu, likās ļoti precīzi dažreiz tā vēl tur piekrāši. Ne naidīgi, ne ārkārtīgi, bet tomēr pārliecīgi. Tad ideoloģiski lielā mērā stereotipu. Nu, tas, tas varbūt ir, jā, protams, ka jā, tur bija cilvēki, kas, jā, kuriem, es vēlas, jā, naids, kur bija izdarījuši noziegumus, kur pēc tam bija iekļuvuši raģionā, pēc tam nokļuvuši tā darbi. Un tad ir ļoti grupa, jā, kas, kas, kas man pašlaik ir, jā, tieši jā, dezertieri. Un šī te cilvēku grupa, kur varbūt mēs pat, kad vedoju izdāju pie Anna Pīnu, Jūras Zvirstīgā bija jautājums 2001. Gadā, šī varbūt tēta, šis cilvēks arī aktuāls. Un viņš rakstīja, ka mums ir šāds cilvēks, tāpēc mums nav pirmdien, mēs nezinām, ne dezertīvi. Tāpēc mēs neslabījām, nu kā valsts, tieši dezertīvi. Nu, ka, ka tas ir cilvēks, kurš varbūt ir vēl kas reāls šajā te visā lokā. Protams, ka arī viņi pārliecina, ka savā ziņā izsakojot ar stāstām, ir nokļūst nejauši un iespēja izkļūst tādā, ne laimīgi sekretīvi tēļ, pēc tam tu veido to savu pārliecību, ka es esmu Latvijas patriots. Es esmu. Un tas ir, man liekas, diezgan bieži ir stāstā, ko tu pēc tam par savu darbību stāstu tālāk. Kā tu to definē pēc tam, tas, kā tas ir bijis tajā, es tieši bieži vien, kas ir tāds mūsu pārnieks, pārējiem. Nu kā, aizdzīvus, jā. Es domāju, šeit ir galvenais iemesls, ka tu padarīši to valstsardzību. Ir galvenais faktors, ka ir motivācija, lai iestāvētos. Nav primitīvas spēkos armijā vienā vai otrā pusē. Tā ir mūdība, ka skaista uniforma, pieredze, visi cita lieta ir motivācija, kas uzturšos karavīnas aktīvā karadarbībā, kas nozīmē reāli cilvēku nogalināšanu. Tu reici ir iestam cilvēku savu blakus. Pats jūs nogalīju 50 reizē 5 metru atlāk.
cilvēki savukārt ir apstākļi spiesti, bijuši, nav bijuši, dezertējuši, nav dezertējuši, viņi vienkārši nav. Viņi ir vienkārši tikai noslīdējuši tādā pavākajā ēnā un šajā ēnā ir palikuši, kas nenozīmē, ka viņi ir sliktāki, kaut kā nepareizi, bet tas vienkārši parāda to, ka kā mazākums pārliecinoši, mazākums var veidot priekšstatu par visu, par visu kopājumu, cīnīt ar necīnīt par Latviju, ko pēc tam varbūt ļoti daudz pēc tam izdomāja, ka viņi, nu jā, kaut ko cīnīt. Visticamāk, kaut kāds mērķis ir vajadzīt.
atkal teikt tā, nu, ja tu, protams, no mūsdienu viedokļa mēs varam teikt, ka tas viss bija tāpēc nepārdomāti, tuvredzīgi, un tās prasības, kas tikai vāciešiem izvirzītas, viņas netika pildītas, tas vajadzēja varbūt stingrākai nostājai, tieksim, savā mugurkaulā, kā Lietuvas gadījumā, un leģionu neizveidoja arī dēļ tā, ka lietuviešu nostāja bija kāda stingrāka, ja? Bet atkal no otras puses tā es teicu, nu, ja cilvēki, vienam tāds pašpārvalsts ģenerāldirektors Oskars Dankers, vai tas pats Bangers, kas leģionu ģenerāldirektors, ja viņi uzskatīja, ka krievi ir sliktāti par vāciešiem, mums jāsaprot, ka viss tas, ko es daru, lai tikai nebūtu te tie krievi, tas viss ir labāk nekā, teiksim, nu, es pieļauju, ka tie, nu, nāk iekšā un tā kā, un Bangerska sākums bija, kur leģions un kur Latvija, ja, ko mēs varbūt varam vērtēt nepārāk, ja, bet, nu, mēram tā, nu, te ir latviešu kopums, karavīri, ja, un, tomēr, mēs ir leģions, un, tomēr, mēs ir kaut kādu, nu, cerību un kā tālāk, ja te ienāk krievi, nu, tad viss ir beidzies, ja, te nekā nāk. Šeit ir mazliet paradoks, ko jūs arī gribētu pieminēt. Manuprāt, paradoks ir tāds, ka, ja mēs runājam par Latvijas leģionu augstāko virsnieku sadarbību ar Vāciju bruņoto spēku vadību ieroču sesiju un vispār Vācijas režīmu, tad ir interesanta lieta, ka Vācijas bruņoto spēku, kā būtu pareizi minēt, viņi ieinteresē tikai Latvijas iedzīvotājus un viņus izmantot kā gaļas kas viņiem trūka, ko viņiem vajadzēja, viņiem vajadzēja karavīrs. Viņiem vajadzēja karavīrs, maksimums kaprājas un sežaras. Nu, vissliktākajā gadījumā rodas komandieris. Ko viņiem nevajadzēja, kas viņiem pašiem bija pūkveži, ģenerāli. Mēs varbūt... Es iekļūt, jūs jau nezinu, jo
Nepilēšu. Publiku mēs, es lūkšu piedalīties mazliet vēlāk. Nav jau vienu klāstu, kaut ko, kas galīgi neskanāt reāli. Nu, es pagaidām neko tādu šeit nesaklausīju. Nu, saļkoši, tā jūs, tā jūs. Tā. Mēs piesaucām Lietuvu. Lietuvu leģions netika izveidots. Tā vienkārši, saku, tas vienkāršais priekšstats ir tāpēc, ka tur neatradās pietiekami daudz cilvēku, kas šai gadījumā bija gatavi nu, beigt tādu kolaborāciju, kāda notika Latvijā un atsimtot arī Igaunijā, par ko lietuviešu sabiedrības elite dabūja samaksāt ar vairākiem desmitiem nosūtītu uz Stutkopu nosūtītu. Es, nu, es saprotu, tad, cik es zinu, tad vienkārši kā represīvu mēru. Represīvā kārtā vairāk desmit izcilu lietuviešu, tāpēc, ka Lietuvā nebija šīs sadarbības un lietuviešu leģions tā arī neizveidojās. Es esmu dzirdējis viedokli, ka tas iemesls ir tāpēc, ka Lietuvai bija attīstītāka ir valstiskā domāšana, kas saknojas jau šais pusmītiskajos priekšstatos par kādreiz pastāvējušo varenu Lietuvas valsti. Cik lielā mērā tādēļ reizē vēl piekrist vai to kritis? Nu,
kampaņa, gan pretestības kustības lielākā daļa, ja? Lietuvas pagrīdes rādīja un tā tālāk. Un tad, kad bija skaidrs, ka vācieši īstenībā sola sarunās vienu, bet īstenībā sola tos pirmos kampaļos, kas tika izveidot, cīnīties ar armiju, kā jau vienībā un citur, un grib pakļaut viņus, teiksim, Ģekelns, ja nemaldos ieradās no Rīgas un pateica, ka ne, ka mēs jums pakļausim, bet es aizkārstāk un tā tālāk, tad viss tas izjūta. Ja? Un tie kāvišķi, kā mēs zinām, vairākas nedēļas bija Salspils nometnē, ieslodzīts ar visu savu štābu, ja. Tā kā arī tas nav tik, nu, vienkāršot, un tad gan arī jāsaka paši vācieši paralēli tam, ka viņi redzēja, ka viņi tas, nu, mēģināja pakļaut lietuviešu ierušies starpspēku un cietīs, tā kā fiasko, viņi paši pieņēma lēmumu, ja, un viņi oficiāli propagandas vai kādos savos iekšējos medijos paziņoja, ka lietuvieši ir izrādījušies, ka nav pietiekami karēji, viņi tikai tautē vai nācējies, nav cienīgi. Ieročas, ja, un viņus tagad, manuprāt, diezgan daudz, 10 000 ja viņus pakļāvēja tiesās darba dienestā veidoja, nu, citas tādas paramilitāras, nu, formējums, viņus mēģinā izmantot savā. Ja, bet pa lielam, es domāju, jā, mums nav, nu, tā būtu, kā saka, stāsts par vēsturi, kas būtu, ja būtu, ja. Mums nav tādas, nu, kā saka, analīzes, iespējas, nu, piemēram, kas notika, piemēram, pašpārvalda pateikt, Ja jūs teiksim, nepildot mūsu prasības, mēs nepildot. Ja mēs neparakstam mobilizācijas uz savu. Ja? Kas notiek? Ja? Kāds tangieris kolēģis to visvairāk ir pētījis, ja, teiksim, par vācu attieksmi, par vāciešu inteligenci, ja viņš ir, parasti, manuprāt, citēja ar to Valteru Štalikeru, kas bija operatīvās grupas sākušas pozīcijas komandieris, kurš mums tam bija Čekoslovākijā, kur tur darbojies, ja, kur viņam bija pilnīgi strikta nostāja. Inteliģentie, kas nav mums, ja mēs viņus tiktu, nu, represēti, nogalināti un tā tālāk. Turpat Latvijas, nu, tās latviešu apliņas, kur tika mēram brīdināts, ja jūs kaut kā tur, nu, ieņemsiet kaut kādu, nu, mums nevēlamu pozīciju, tad jūs sagaidat, nu, tā kā, nu, kaut kas līdzīgs, ja, tad varbūt arī to cilvēku atklāt, tie ir personiski motīvi, dēļ baidījās, tur kaut ko iebilst vai kaut ko tādu, ja, bet, nu, protams, nu, atkal no Latvijas, kaut valstiskuma viedokļa, zinot šodien, kā beidzās karš, un tā tālāk, protams, varbūt, nu, lielāks iegūmums būtu kāds ir politiskās elites atsevišķi pārstāvji, varbūt, nu, pretestības lielāka izrādīšana, varbūt arī represēta tikt šie cilvēki un tā tālāk, bet varbūt mēs to savu dzīvo spēku saglabāt daudz vairāk, kas atkal, protams, neizslēdz iespēju. Un arī tādi ir bijuši karavīru stāsti, ja, kurš saka, ja, pateicoties tam, ka es karoju leģionā, man bija daudz lielākas iespējas karu pārdzīvot nekā maniem, nezinu, klases biedriem, bet, nu, maniem brāļiem, kurš iesauc pārdzīvot. Ja, kad tas atkal ir. Mums tur vairāk jautājumu pārdzīvot. Pilnīgi arī. Ir viens ļoti dramatisks jautājums. Atgriezās 44. 45. gadā pagaunot okupācijas vairāk
visu vispār nāk, bet es domāju, nu, tas ir nu, kaut vai Valentīns Freimans grāmatā Atlantīda, ja mēs jau redzam ar viņas atmestēsies starp ar posmu, un mēs varam mierīgi vilkt ar paralēles ar mūsdienu Latviju. Ja? Bet Latvija tiek salīdzināta ar humoni, ja? Kur, teiksim, katra tā nacionālitāte dzīvo savā Latvijā. Satiekās, varbūt darbā, ikdienā, sabiedrības pasākumos, bet vairāk un tomēr ir noslēgtās no savas no kopienas vai kā ietvaros. Ja. Es domāju, ka arī tas vairāk izskaidro to, ka šī gadījumā nu, latvieši vairāk domāja, nu, kā viņiem pašiem izdzīvot, nevis, nu, atkal, nu, protams, bija arī latvieši, kas labi ebrejas un tā tālāk, un nu, nevis, nu, nebija tāds vispār nacionāls, bet nu, tam ir savu droši vien atkal valstisku periodus, nepārāk garš, teiksim, visi tās etniskās pretenas, kas ir bieži no starpkara posmā. Un tā tas bija jau, nenoliegsim, no arī 40-41. Gadā, no arī no sadarbība, padomi, varu, tur bija dažādas nacionalitātes, tur piedalījās, un tas droši vien atstāja nepārāk labas sekas, un viss tas. Cilvēks pie vārds ar gatavības lakot, viņiem ir iespēja noslakot ļoti daudz cilvēks. Un viņš skatās skaitlis, jā, piemēram, Mārķis Vestermans ir apkopos datus, cik Latvijas iedzīvotāji glābu šeit. Skaits var no masas, viņš ir pat lielāks, nekā tie, kas piedalījās Latvijas apkopošanā. Viņi ir iespēja glābu cilvēku dzīvības, jā, mēs tam no Žāns Klipa, kas varbūt zinām mākslas. Bet tā, ka viņi vajag nemaldos, tas skaits, ko viņš pēdējo reizi teica, vairāk nekā 500. Bet viņa iespējas glābt cilvēku bija daudz mazākas, nekā to cilvēku iespējas, kas bija tikuši pie vārds un uzskatības latvošana datais, un nekā viņa iespēja nogludināt cilvēku. Tas tā attiecība ir desmitos. Pirmiem iespējas nogalināt simtiem un tūkstošiem, otri varēja glābt 5-10, varbūt 15. Un tādēļ, nu, teiksim, tā salīdzināšana bija žēlā līdzvērtīga arī, manuprāt, to cilvēku. Pieņemtais lēmums un viss, kas glābējais un vairāk izceļams nekā to, kas izmantojies ar šo ievāko ceļu. Es domāju, jā, mēs varam viņus nošausim, pēc tam dzīves ir vēl absolūtīgi. Jau metot tiltu uz šodienas situāciju, tas ir arī ļoti konkrēts jautājums, kāpēc ebreju glābēju, narratīvs mūsu sabiedrībā ir salīdzinoši tik
deportācija ir pieņemta, piemēram, cik Latvijas krievu valodīgi ir neatkarīgi Latvija. Nu, pašreizējās ebreju kopienas dalībnieki, piemēram, citas nacionālitātes, cik, piemēram, piedalās latviešu atceres pasākumus, cik daudz latviešu piedalās 4. jūlijā atceres pasākumus. Ja, tas ir. Lai gan daudz, liktos, ka daudz ir darīts, tā kā nu, pēdējos gados. Atkal mēs sabiedrības kā apziņa, valstis un domāšana, kas taču ir. Atkal katram ir savas citas lietas, bet ir jau. Jā, pašāk, tā ir, pašāk veidot, darbs vienkārši, tas ir darbs no, fikcija, vēl vēlības lielākajā mērā, bet tomēr tas stāsts par, par cilvēku, kur izdāvās šo ceļu klāt, jā, izdāvās uz visu brīdī pasargāt, neizdodās pasargāt ģimeni. Un tas varbūt vēl ģimeni. Un tajā brīdī jau mals, un tas ir kaut kas ļoti jodzīgs, kad viņam šādā apziņa ir. Un kur var būt šie cilvēki, es domāju, klāt, un šie mēs, kaut kā varbūt mums pat apziņā, šī ideja neeksistē. Kad mēs, jā, ir, kad es ir tāds kolektīvās procesā, cilvēki, tie cilvēki, kuri ir izvērtušies kaut Jā, man liekas, kaut kā jā, tā reklama tomēr ir par to, ka labāk jāapzināsimies par savus grēkus. Tur tas ir ļoti labi, bet tur ir kaut kas, ka tas liekas gan neticam, kur vienā romānā divi cilvēki izdod, divi dažādi cilvēki izdod man klāt, teikt ar ģimenes, kā tas var būt. Tas ir jau, es varu, ja tas ir saprotams. Bet jā, Jā, mēs vienkārši atradījām šī doma, ka mēs to esam darījuši dažreiz laikās. Nē, tas ir par, par daudz, mēs nesam darījuši šo, par šo tēmu cilvēku. Varbūt salīdzināt ar to, kas ir izdarīts. Es tagad aicinātu publiku. Tā ir loša komunikācija ar Romu. Jā, te ir jāsaka tāds jautājums. Mīri cik no ebreju kopienas piedalīsies 6. decembrī, kas tajā satinām krāsām, ar latviešu tautu vēstā totalitārā komunistiskā režīma, revocīja un kur piemiņas dieva. Faktiski arī ir holokausts, kā pie latviešu racionālās. Cik piedalīsies no mūsu valdības šajā piemiņas sarīkumā? Jo latvieši ļoti aktīvi 4. jūnijā pat izliet šitās micīgas un piedalās teiksim, ebreju holokaustā, bet cik vienkārši iedalījušies līdz šim un cik pēc tam. Nākošais jautājums. Sakiet, cik ir represētie 201. Latviešu sarkanarmijas divīzijā augstākie visi, ģenerāli Brankalu, māsu austu nošāli trīs, tā sotākā, divas brāļas nošāli, viņš ir upuris. Tur, labi komandējušajā sastāvā, nevajag par ģenerālu Baumanu un tiem pāriem, tie represētie. Sakiet, cik vārds nacistiskais režīms ir represējis Bangeski, Janumu, Lobi un pārējos virsnieks par to, ka viņi pirmā pasaules karā karoja pret Vāciju, pret Vācijas armiju. Mēs zinām, ka Gestapo gribēja paņemt ciet pulkvedi, kā ar lobi par nacionalismu, vai ne, tā visi viņšiem iestājās aizstāvē, un nekā bāds Gestapo nevar izrādīt. Salīdzinājums kā? Mazākais ļaunums. Vajag precizēt, tas nav 6. decembris, bet decembra pirmā svētdiena. Nu, jā, pirmā svētdiena, jā. Runājot par atkal, nu, jā, faktiski Padomju Savienībā šīs represijas tiešām bija ar etniska genocīda pazīmē. Tas tiesa bija šī latviešu operācija, un cilvēki tika gan arestēti, gan iznīcināti tieši pēc tās pazīmes.
godīgi vācieši. Bet es domāju, ka teiksim, uzdot šo jautājumu tādā veidā, vai padoties no šī datuma spriest, cik teiksim, mūsu līdzpilsoņi, kas nav latvieši, cien vai respektē tieši latviešu ciešanas. Nu, galā tas ir atkal tikai viens no vēsturiskiem datumiem. Atļausiet vienkāršu jautājumu. Kas bija kopējs cilvēkiem ar ieročiem, kas bija sarkano partizāņu rindās un medzināti? Kas bija kopējs? Nē. Daudz vienkāršāk, dzīvojas. Ja, jūs zināt atbildes, tad es nejautāju. Ziniet, es pateikšu tā, kas jūtu, ka nav saļautājot. Kopējs bija tas vairumi, ka vieni gan otri aizgāja mežā, lai izvairītos no dienesta. Gan sarkanai armijai, gan vācijai. Un tas ir viss no galva. Protams, es nerunāšu par tiem, kas bija pārliecināti, kam bija citi motīvi, bet vairums aizgāja mežā, lai neietu karā. Te nu gan man ir laikam jākliedē kāds tieši, no kolēģiem. Ja mēs piekristu jūsu apgalvojumam, tad kā tad mēs vērtātu tos nacionālos partizāņus, kas palika mežā pēc 1945. Gada 9. Maija, kas bija 19. divīzijas karadība. Šeit mēs runājam ne par 5 vai 10, šeit mēs runājam par tūkstošiem. Par tūkstošiem Latviešu leģionu karadību, kas apzināti zinot to, ka ir beidzies otrais pasaules karš, turpināja karot. Tad mēs, protams, varam diskutēt, kā bija viņa motivācija, ka vēl 8 gadus pēc kara beigām vēl turpināja karot bez iespējas, kur atpūsties pagodas. Tad savukārt viņi tiek it kā izslēgt ārā. Šeit ir runa par arī par Latviešu leģionu virsniekiem, Pēters Čerses, un būtu zināms, un Kārlis Mūsiņš. Tad viņi neietu šajā kategorijā. Un savukārt no otras puses, ja mēs runājam, Vils Samsons, kas varbūt ir zināmākais sarkanais partizānis, viņš bija 201. Latviešu strēlnieku divīzijas sastāvā, viņš karoja, viņam tika izteikts piedāvājums kļūt par partizānu, viņš savos memoāros ļoti labi ir aprakstījis, kā viņi iet pāri frontes līnijai, kā viņi pārņepas, kā viņi atgriežas un iet vēlreiz. Un tas gluži neatbilst tam, ka viņš vienkārši izvairījās, lai netika... Jūs runājat par citais, runājat par latviešu. Latviešu puiši, kuriem bija... Iesaukuma vecums gan vienā, gan otrā armijā. Es runāju par to daļu. Tā daļa, kad komplektēta no kaut kurienes, kaut kur. Sarkanā armija komplektēja savu daļu partizāņu vadošais un sarkanie viss, kas izlūkas pārējais. Vācieši atstāja nevienu skaķus un arī citus meža brāļus. Aizgūri. Tā ir kara elementāra padarīšana. Tā ir kara elementāra. A cik pēc tam palika? Tas ir cits jautājums. Jā, bet manuprāt, sarkano partizānu, tā sautajā sarkano partizānu vienībās, lai gan profesors Strots, lai viņu priedisījums jau pirms labu laiku, savā fundamentālajā pētījumā uzstāja, ka viņi nav dēvējumi par partizānu jādēvējumi par kaujiniekiem, jo patiešām pamatmasa nebija tie, kas šeit devās mežā, lai cīnītos pret vācu. Tas ir jāskatās, kuros datumos 42. Gada beigās tieks nāc frontes līnijiem pār pūks par padomu Latviju, ja viss bija apmācīti, apbrīnot un tā. Savukārt, ja mēs skatāmies 44. Gada mārts, aprīlis, jūnijs, jūlijs, pēc masveida mobilizācijas robežu apsardzības pūkos, tad ir pilnīgi pareizi. Jaunieši, un lai lielai bija, nevis jaunieši, tie bija cilvēki
Cilvēku nevienu nevar nosaukt par dezertieri, ja viņš nav kādā armijā iestājies, atnācis formu un nodevis zvērus. Tie, kas negāja mobilizācija, viņi nav pieskaitami pie dezertieri. Tas jau ir jau kaut kāds savādāks traktējums. Jā, es vispār gribēju sāku komplimentu. Man ļoti patīk, ka sarunas par šodien veidojās, nedodot konkrētas atbildes, bet kā Lūdzu teica, vairāk uzdodot jautājumus. Un, droši vien, paldies Edvardam, ka tā sanāk tā saruna veidojas. Bet es, lai vēl vairāk sarežģītu, gribēju aktualizēt vēl tos momentus par mūsu sociālās atmiņas problēmām. Viens ir tas, ka mēs nevaram tikt galā ar savu būtisku pilsoņu daļu, kas tika iznīcināta. Ceturtajā jūlijā mēs saprotam, ka šeit notiek, ka mēs neanomēntiek karinām kārā pie karogiem vienu no piecām dienām, kurām tikai mēs netiekam neanomēnt. Bet otrs ir, ka mēs jau arī šīs problēmas redzam, kas ir fronts un fronts, bet pieminēšanas tradīcijas otrā pusē. Un kaut vai runājot par deportācijām, padomu deportācijām, 41. 49. deportācijām, 49. deportācijām, mēs jau Latvijā, patiesībā pat necenšanies izcelt tos daudzos cilvēkus, kas paglāba no deportēto sarakstiem. Vienmēr izskan arguments jā, bet kādu citu aizsūtīju vietā. Par to šo tēs, protams, vēl vajadzētu pārbaudīt tā kārtība. Es esmu dzirdējis, ka lasies, ka Rīgas atkrieķība bija viena trešdaļa, kur šādā veidā paglābās. Tieši tāpēc, ka brīdināja ietieši. Un mēs necinām, ka es ar šos cilvēkus, kas patiesībā paglāba deportē. Es atdaužu piebildus mans vecais tēvs, visu ģimeni bija šāds, 79. Gads deportācijas. Runājot par vietējiem žaņiem Lipkiem otrā pusē, ja? Ka šos mēs vispār faktiski nepamanām. Un viņi nav īsti pētīgi, kas viņi tā ir. Ja? Kas arī uzdrošinājas, ka viņi vietējas riskē ar savu, jo viņi dzīvīja, tad Lipkiem kaut kādā ziņā. Un otrs, runājot un atklāt par to sažģītību, ka viss nav tik nācās. Par to holokaustu pieminēšanu. Viens, protams, ka ir kaut kādā ziņā sagaidāms, ka, nu, ka latviešu vidū, nu, ņemot vērā mūsu specifiskā etnisko attiecību veidošanos 20. Gadsimtā, ka ir sagaidāms, ka ebreju ciešanas kaut kādā ziņā tiek nu, sekundārās padarītas. Un ka arī līdz ar to pieminēšanā tas izpaužās, ka mēs vairāk to mobilizējamies uz padomju represiju pieminēšanu vai upuru pieminēšanu mazāk nācam. Tā pašā brīdī mēs zinām, ka Latvijā ir liela krievuļa kopiena, no kuras mēs varētu sagaidīt tieši šo te īristību flagmāju un ebreju sviešanu pieminēšanā. Tās sociālāskās autāras, kuras mēs esam uzdevuši un pētījuši pēdējos, mēs zinām, ir tāda paša ignorācija, arī krievuļa kopiena. Mēs uzdodam jautājumu, vai jūs piedalāties 4. jūlijā pieminēs pasākumās, gan līdz vienās īpatsvēras latviešu krievuļa kopiena. Nav nekādas būtas sašķirības. Kas parāda, ka šeit varbūt nav tikai latviešu problēma, bet te ir tas, ko Lūdzu runā, un tas ir ļoti fundamentāli, un tīs, es domāju, to ir ļoti pamatot parādzīs tā savu disertācijā, kur jau ir pieejama, kas 4. decembrī tiek aizstāvēt, ka šī padomi tradīcija neredzēt ebrejus aiz holokausta upuriem, bet redzēt kaut kādu abstraktu padomi pilsoni, kas nevienam neko neizsēst, vēl jau kādu turpinās. Te varbūt momenti, kas ir saistīti ar joprojām pastāvošiem. Par protēm antisemītiskiem noskaņojumiem tā pašā Krievijā. Nē, nu, droši vien jau ir mums, nu, jāsaprot arī, nu, labi, tas varbūt nav šodienas tas diskusijas temats, bet, nu, Latvijas ebreju kopiena droši vien pirms otrā pasaules kara Latvijas ebreju kopiena šodien, nu, laikam būs nav viens un tas pats, un tur arī tās, nu, saknes, laikas, kā pēstniecība, cik viņa liela krīvuma, vai cik viņa liela nav. Citu vietu jautāju par leģionu un holokaustu, domāju, svarīgi jau būtu saprast arī, nu, cik mums šodien diskusijas temats ir, tā kā, nu, karavīri abās pusēs vai sadarbību režīmiem, nu, svarīgi, mēs jau zinām, ka 6. martā bija, nu, kad ir divgadāt, kad bija tas vai trīs, tas skaļākais pasākums, kad bija tās visas iestādes, tas skaņierītas un būkumvaldes, tas saprāt samaši, tā, nu, diemžēl, nu, tur bija realitāte, jā, tur stāvēja cilvēki plakātiem, tur bija rakstīts, nerunāsiet par salaspils nometnē pārspīlētiem cipariem un tā tālāk, bet tur bija rakstīt visādi gan holokaustu vai citi tur kāda noziegumi, noziegumi par civiliem dzīvotājiem, kuras leģionu vienības nu nekādi nav veikušas, ja, bet ir varbūt
latviešiem no mums pašiem grūti to var saprast, un vēl tur spēt izstāstīt tur austrumu vai tur rietumu publikai, un tā arī zinām kāda nu, tā kā problēma, bet tas nenozīmē, ka tas varbūt nebūtu jābūt. Mēs vēsturnieki, ko mēs varam, arī ierobežot resursu, varbūt mēs darām. Jautājums, kas faktiski iziet ārpus vēstures zinātnes un vairāk jau attiecas uz politologiju. Cik nozīmīgi mums ir atbildēt uz šādu, nu, šādu uzstādījumu, kā viena pilsoņu daļa var vienaldzīgi izturēties pret otras nozīmīgas pilsoņu daļas nomilināšanu. Un tad stāties sakaros ar attiecību šādu vārdu. Nē, nu, bet tas atkal no jautājums, cik, piemēram, viena pilsoņa daļa, piemēram, informāta. Kad viņi iegūs zināšanas, notiek tas vai tas pirms, nu, tai brīdī, vēlāk, vai tas notika, teiksim, viņu pilsētā, viņu mazpilsētā, vai kādā lauka teritorijā, kur viņi dzīvoja, tas nenotika, ja? Nu, nu, tas ļoti dažādi, ja? Nu, tas ir, zināms, atkal var minēt vienu kuriozes pats, ko rakstīju, labējiem, ja Valentīna Lasmana, ja leģendāra personība, 9 gadus Stokholmā, Latvijas centrālās padomes, nu, sakarniece, ja arī bio filmā Dances pa trim. Nu, traģēdija, tā kā viņas prototips, viņa gluži tā nebija, viņa bija lauka skolotāja, nebija spilta dāma. Tas ir lauka skolotāja, mēs viņa gluži būtu tāda, bet no, jā, jā, bet viņa atklāta, kas ir cik tos bija tas tā epizode, ko es rakstīju, ka viņa izglāba Izraēlu Mihelsonu kopā kāda Ernests Fišenfeld, kas arī bija LCP Ventspils sapveru grupas cilvēks, ka viņš 44. Gada rudenī viņa atkal Dundegas mežos un vēlāk pārcēla laivu uz Zviedriju. Tad viņas fiktu Fišenfelds bija uzģērts kopā SSVSD uniformos no mašīnu brauc, un viņa kā raksta atmiņās, viņa bija uzkrāsījusies par to spilto mašīnu rakstītāju, un tad brauc kādā speciāla uzdevumā. Bet ko viņa pat būdama pretestības kustības aktīva dalībnieca, ko viņa saka? Mēs jau neglābām to Izraēlu, tāpēc, ka mēs gribējām glābt ebreju. Mēs glābām tāpēc, ka mums bija LCP organizācija, ka bija sūtnis Salnais Zviedrijā, un mēs zinājām, ka svarīgi ir izglābt ebreju, lai viņi aizvest uz Zviedriju, lai ja tur bija amerikāņi, teiksim, kari bēgļu padomi, tur bija citas Zviedriju institūcijas, kas bija ieinteresētas, ja kas deva latviešiem naudu, lai tas laiks varētu iet, ja? Un tur bija svarīgi tīri internacionāli, kad ebreji tiek glābti un tā tālāk, bet viņa to darīja ar apziņu, ka viņa palīdz, nu varētu teikt, kopīgai latviešu lietai, ja? Tajā brīdī. Ja? Un es domāju, tas arī nāk no tās nu, kumotas tā principa. Ja? Nu, tā ir mūsu vēsta. Jā, tas jautājums ir. Manuprāt, mums nevienam nav īpaši šau par to, ka arī šī brīža Latvijas sabiedrībā ir kumotas situācijā, to starpīgi kapilpīgs ir pietu mazāk. Ja, un tā sadalījums, teiksim, ietilpība ir vienmēr. Man arī jautājums. Jā, es tūdēju, es pabeigšu savu sakāmu. Cik svarīgi šodienas sabiedrības nu, saliedēšana kumotas, šīs kumotas situācijas pārvarēšanai ir atbildēt uz tālēju jautājumu, uz jautājumu par tālēju kumotu novērtēt. Manuprāt, tas ļoti, nu, varēs jautājumu, tas manuprāt ļoti svarīgi, bet atkal ir vēl viena specifika. Nu, ja jau mums būtu tikai, nu, es nezinu, pirms, kad Latvijas iedzīvotāji, viņa pēcnācēja, es nezinu, no divas puses, viens, otru un starp holokaustu un viskas cits, ja, tā jau būtu viena situācija, bet nu, mums ir, nu, diemžēl, atkārtotas padomu okupācijas rezultātā, mums ir nu, cilvēku, Latvijas iedzīvotāju sastāvs ir nomainījies, teiksim, ja, nu, sauksim vienalga migrāntu kolonizātori vai kā kurš, no kura skatījumi skatās, ja, teiksim, cilvēku liela masa, kas ir ieradusies vai no kara laikā, pēc otrā pasaules kara vai divi pēcnācēji, kuriem nav saknes ar šo
Nu, kāds viņiem ir savstarpējās attiecības? Latviešu leģionā, tas atkal ir... Vai kuri tika labāk sadarbojās? Vai tas ir atkarīgs kādā līmenī. Dziedāju vienalga viņa arī mēģi. Es saprotu, bet būtīgi. Tas ir atkarīgs kādā līmenī. Mēs skatāmies uz šo sadarbu. Ja mēs runājam par tiem latviešu leģionāriem, kas bija tieši iesaistīti kara darbībā, un šīs kara darbības tādā asiņājā, kinetiskajā formā, tad viņu sadarbība vienmēr bija ļoti labi, jo viņam nebija cits izvēles. Tā ir situācija, ka tev ir ar viņu jāsacinās, ka tev viņam jārunā, stāstā. Tā ir mental kādziņa arī. Jā, tā ir. Šajā brīdī jau iestājās nu, tāda karavīru gadsimtiem ilgā nu, tāda situatībā izpalīdzēšana viens otram. Šādā tieši, kad viens otram ir blakus, kur kopā karoja, teiksim, atmiņas rakstīs, kur viņš vienu vāciju trāpa vienā ierakumā, viņš satraudzējās, viņš mainās ar ģimenes fotogrāfijām, un viņš ir lielāko draugu, un viņš iet bojā, un viņš teiksim, viņš tur saprot, ka tas bija tā kā lielākais draugs. Ja mēs ejam, jo mēs tālāk ejam prom no šī asiņainā kaujas lauka, jo šī sadarbība, protams, kļūst vājā. Vienmēr ir tāds domas, ka vācieši atkāpsies pirmie un pametīs mums. Liek piedos, ka vāciešiem bija tieši tāda padoma par latviešiem. Viņi tieši tā padomā, ka latvieši atkāpsies pirmie un mums pametīs. Mēs ejam vēl augstāk, ko jau es minēju, Vilis Jānums, Kāras Lobe, kas bija ļoti patriotiska nacionāla noskaņa, bet viņi uz vāciešiem skatījās nu, tā. Tagad labi, mums ir kopējais pretinieks, mazākais ļaunums, bet ir skaidrs, mēs karojām pirmajā pasaules karā, un vai mēs karosim vēl. Pēc tam to zilu palākos, bet nu, tas diezgan stipri mainās. Bija latviešu leģionā, kas iegūt visnīgi vienas pakāpes vācu karaskolās, ieročis es karaskolās, arī patolcā, kas bija elitāris vienīgs. Viņi uz vāciešiem skatījās nu, pavisam savāk, ja viņi bija kopā mācījušies, viņi novērtē reizē. Es esmu lasījis virsnieku memoārs, kas izsakās par vāciešiem pozitīvāk, bet par saviem latviešu augstāk stāvušiem virsniekiem daudz negatīvāk. Jā, tie ir jaunākas paaudzes, un tā ir viņa dažādas sociālās izcelsmes un šādā veidā. No otras puses, ja mēs runājam par sarkanu armiju, kā viņi skatījās, piemēram, ir viena latviešu sarkanā strēlnieka atmiņas, kur viņa izteikumi par ebreņiem ir tik antisemītiski, ka tik antisemītiski, es neesmu lasījis nevienā latviešu leģionā, ne vēstulēs, ne atmiņās, ne dienas grāmatās, neko. Viņš atrodas Demjanskas purvos un karo, un par ebrejiem viņš izsakās tik ciniski un ar tādu, ka neguži naidu, bet ar tādu mīlājumu, ka tas ir jau, ka tas ir pilnīgi nu, savā ziņā neticams ar sarkanās karavīrs. Viņš ir tas antisemītis un līmenis. Ebreji tik iesaukt arī sarkanajā armijā? Jā, protams, PSRS pilsoja. Tautībai tu nebija nekādas nozīmes, un ja mēs runājam par baltiešu vienībām, lietuviešu divīzija, un teiksim, viņa savās atmanēs rakstās joks, kāpēc lietuviešu divīzija saucās septītā. Mums, ka tur bija tikai septīta lietu. Nemāk teikt, es domāju, tas pragmātisms bija tāds, ka viņi daudz īpaši tam ļoti maz iespējas, lai tev neiesaukt. Mums vesels un fiziski un atsums ir atbalstoši, tas bija daudz, ko nereikinājās. Un savākā priekšējās vienībās vienmēr bija ļoti kolēģiālā un nu, tur tā nemainījās. Ir viena arī vēl viena ļoti būtiska lieta, kas ir tādā kontekstā par motivāciju, ko es būtiski pārsnedēju sapakaļ un dzirdēju no mūsdienu NPS bruņoto spēku augstus, kur ir nav stāvoši virsnieku un stāstot par savu pieredzi Irākā. Tā daļa ir pārāk pozitīva, ko viņš kadetiem teica tās vārdas, ka jūs, ja esat protams komandieris, tad jūs ir vienalga, jums ir padota cilvēki. Un ja pat situācija tā, ka logs nolaižās un tā, liekas, ka nav iespējas, un nav, ko es te varu darīt, es neko nedarīšu, ja man augstāk stāvošās komandieris, es būtu, piemēram, neadekvātas pavēles, ko tad es esmu jau neko. Ja kurā gadījumā tev ir padotie, par kuru dzīvībām tu esi atbildīgs, un tev ir jādara viss iespējamais un neiespējamais, lai viņa dzīvības kvāptu. Tas ir likums, kas darbojās šodien visās armijās, visās vietās. Tas ir tas likums, kas darbojās arī 44. Gadu vasarā vienmēr
bija adekvāts cilvēciskā ziņā, viņš rūpējās par saviem karavīriem. Tas bija gan Latviešu leģionā, Vācu armijā, un tas bija tieši tas pats arī sarkanā.